Mūsu šodienas saruna ir par orientieriem, par vadmotīviem, par tām zīmēm, par sajūtu, par to pašu galveno, pie kā mēs pieturamies tad, kad mēs dzīvē kaut kur virzamies. Ja mēs gribam sasniegt mērķi, mēs esam nolikuši kādu punktu un tad uz viņu ejam. Šis te nav orientieris, šis nav vadmotīvs. Tā ir lieta, ko mēs sasniedzam, lai varētu dziļi izprast, kas ir tas, ko mēs apzīmējam vārdā vadmotīvs, jeb orientieris, ir jāuzdod sev vienkārši jautājums. Kas paliktu tajā brīdī, ja man atņemtu visu, kas man ir? To, ko es protu, tas, kas man ir dārgs, tas, kas man pieder. Ja pēc tam paliek kāda vērtība, šis ir vadmotīvs. Šī te vērtība ir salīdzināšanās ar to, kas atrodas debesīs, ar katru cilvēku augstāko es. Mans skolotājs kādreiz teica, vienmēr pieturies pie debesīm. Tas ir ļoti dziļi, jo neviens cilvēks pasaulē vairāk nezinās, kas ir tas, kas tev ir vajadzīgs. Un tad, kad mēs atrodamies šajā sajūtā, tā ir vienīgā pareizā, tad mēs esam šajā orientierī. Tad, kad mēs lūdzam Dievu, tad, kad mēs esam meditācijā, tad mums šķiet, kad mēs sarunājamies ar kādu augstāku būtni un viņa mums stāv tieši pretī. Tā gluži nav. Īstenībā pat vairāk man gribētos izstāstīt patiesību par horizontāli un vertikāli. Tas, kas tajā brīdī cilvēkā notiek no iekšienes. Mēs katrs elpojam caur staru, mēs katrs elpojam gaismu. Un šī te gaisma cilvēkā ienāk no iekšpuses. Tad, kad mēs skaitam lūgšanu, tad Dievs mums nenostājas pretī. Viņš iet caur mums, un mēs sevī sajūtam šo sajūtu. Viss liekais tajā brīdī no cilvēka pazūd. Šajā te brīdī mēs jūtam orientieri, vadmotīvu. Dodoties uz darbu, dodoties jebkurā biznesā, dodoties risināt jebkuras attiecības, nav svarīgi, ko es gribu panākt. Tas ir otršķirīgi, ir svarīgi, ar kādu vadmotīvu, ar kādu iekšējo stāvokli es daru šo procesu. Un ja mēs pieturamies pie šīs te gaismas sevī, kas katrā cilvēkā ir, tad mēs nekad neizdarīsim nepareizi. Ir ļoti būtiski, lai šī sajūta cilvēku pavadītu katru dienu. Nevis es eju uz baznīcu svētdienā. Tas nozīmē, ka es visu laiku dzīvoju tumsā un tikai reizi. Tikai tajā brīdī, kad no rīta ceļos eju uz jogas nodarbību. Tikai tajā brīdī, kad eju uz semināru, tajā brīdī notiek savienošanās. Nē, tas nav vadmotīvs. Ir jāatrod laiks, kad atrast to orientieru sevī. Jūs noteikti katrs pazīstiet cilvēkus, kas ir, viņus tā sauc par dīvainiem, kas visu dara ne tā, kas no bērnības jau ir jocīgi, kuri nepadodās daudziem sociāliem notikumiem, paražām, likumiem. Viņi nekad nevar ierakstīties tajos rāmjos. Šie cilvēki jūt sevi. Bet, ja paskatās vēl dziļāk, tad šie cilvēki vadās pēc motīviem, kas dzīvo debesīs. Mūsu pasaules ar katru dienu satuvinās vairāk un vairāk. Šajā brīdī liekas, kad visu izšķir valdības, ekonomikas vai valstu prezidenti. Viņi neko neizšķir. Arī valdošās ģimenes, kas valda par šiem prezidentiem, arī neko neizšķir. Visas izmaiņas pasaulē notiek augstāk, tajā vietā, kur atrodas orientieri, un viņi ar katru dienu nāk tuvāk. Vairāk un vairāk cilvēku viņus sāk dzirdēt, un vairāk cilvēki sāk iet pēc iekšējā kompasa, pēc kura nekad nevar kļūdīties. Šodien no rīta virkne cilvēku un grupu aizskrēja no bāzes nometnes. Kādēļ? Tādēļ, ka tā ir pieņemts, tajā laikā visi tā dara. Es sagaidīju saulēktu, sagaidīju sauli, sagaidīju iekšējo sajūtu. Tā ir orientācija pēc debesīm, nevis pēc tā, kur virzās pūlis. Šo sajūtu turiet, mēģiniet viņu nostādīt visaugstāk. Par mūžīgo, nevis tikai tad, kad kāds cilvēks ir aizgājis, nevis tikai tad, kad notiek dzīvē kāds liels notikums. Par mūžīgo domāt katru dienu. Tik ļoti mīlēt šo sajūtu, kad iemācīties dzīvot viņā.
Pieņemiet sevi tādu, nebaidieties, un no tā brīža, kad jūs sāksiet orientēties pēc šīta pulksteņa, visa pasaule nāks palīgā. Un jo vairāk cilvēki iegūs šo te brīvības un padmotīva sajūtu, jo ātrāk pazudīs un likvidēsies visi konflikti. Man bieži semināros uzdod jautājumus, kāpēc pasaulē ir netaisnība. Ja kaut viens cilvēks dara to, ne to, ko viņš jūt, bet tādēļ, ka tā ir jādara, tas nekur nepazūd. Tajā vietā paliek mākonis, tajā vietā paliek agresija, tajā vietā dziļi noslēpjās kunkulis. Viņš staigā pa pasauli. Tad, kad vairāk cilvēku to jūt, tad izveidojās kari. Ja kaut viens cilvēks sāk just savu iekšēju orientieri un viņam sekot, šajā brīdī viens no šiem kunkuļiem pazūd. Šis uzdevums nav tikai jums, šis uzdevums ir, lai mēs būtu atbildīgi attiecībā pret pasauli, attiecībā pret planētu Zemi. Bieži, gandrīz katru dienu tiekos ar uzņēmējiem, ar biznesa cilvēkiem, un viņi saka, ļoti gribētu uzzināt, kā var atrisināt to vai citu konfliktu, un tad, kad mēs viņu sākam risināt, tad es redzu ilgas un skumjas tā cilvēka acīs. Un viņš saka, es nekad par to neesmu runājis, bet varbūt, ka tu vari izstāstīt, kas ir tas, ko tu dari, kāpēc ir tik dīvaina sajūta, tāda miera sajūta, tad, kad es daru tos vingrinājumus. Un vairāk par visu, vairāk par to, kāda ir ikdienas dzīve un kāds ir tas ikdevums, kāds ir tas iegūms no šī biznesa. Šis cilvēks grib atgriezties mājās pie sevīm. To gribam katrs mēs, jebkurā profesijā, jebkurā arodā, jebkurās attiecībās. Uzrunājiet to katru dienu, sajūtiet. Paldies jums!